Šodien ir 10 kalaka, diena par varu un par vētru, un tā uzdod tev negaidītu jautājumu: ko tu īsti sauc par spēku? Tev iemācīja, ka spēks ir noturēties, nesalūst, palikt mierīgam, kad tevī plosās viss, un tu sāc jaukt savaldīšanos ar stiprumu, bet vētra, kura nekad nelūst, nekļūst par mieru. Tā kļūst par sausumu, ko tu nēsā iekšā. Padomā, cik reižu tu esi turējis visu kopā visu dienu, un tad beidzot salūzis dušā. Tajā brīdī tu nekļuvi vājāks, tu vienkārši ļāvi vētrai iziet cauri. Zibens neprasa atļauju, lietus neatvainojas, ka tas līst. Vāra nozīmē būt pietiekami spēcīgam, lai atbrīvotu to, kas jāatbrīvo, un tad atkal noskaidroties. Visspēcīgākie cilvēki nav tie, kuros nekad nav vētras. Tie ir tie, kuri iemācījušies, ka arī vētra kalpo, ja tai ļauj beigties.